Esat laipni lūgti Rīgas juridiskās konferences, cilvēktiesību konferences otrajā daļā. Es vēlreiz vēlos pateikties visiem pirmās daļas runātājiem un īpaši vēlos pateikties arī visiem skatītājiem un klausītājiem, kas mums tiešām iesūtīja ļoti daudz jautājumus. Varbūt mēs uz visiem nepaspējām atbildēt, bet centāmies atbildēt uz pašiem svarīgākajiem. Šajā konferences daļā Eiropas Savienības tiesas aktualitātes apskatīs Eiropas Savienības tiesas tiesnesi Inete Ziemele un sāksim arī jau iepriekš minēto paneļu diskusiju cilvēktiesības ierobežojums samērīgums globālajās pandēmijas apstākļos. Tādēļ dodu vārdu profesorai Inetei Ziemelei konferences otrās daļas vadībai. Lūdzu. Jā, paldies Rācinājas kundzei un līdzīgi kā iepriekšējie runātāji. Man arī liels prieks, ka Rīgas juridiskā augstskola šo tradīciju turpina un uztur, un izskatās, ka turpinās arī nākotnē. Tātad, mana tēma šoreiz ir līdzīgi kā pagājušajā gadā Eiropas Savienības tiesas aktuālā judikatūra tā, kas ir attiecināma uz cilvēktiesību aizsardzības plašāko jautājumu. Un varbūt divi tādi ievada punkti, pirms mēs aizejam uz manas prezentācijas otro lapu. Divi ievada punkti ir sekojoši. Proti, kā jau kolēģis Mārtiņš Mits norādīja, tik tiešām abas Eiropas tiesas, tad arī Eiropas Savienības tiesa, nu, jāsaka, ir atgriezusies pie tādiem bāzes jautājumiem Rietuma Eiropas kultūra telpā. Un tas, ka Eiropas Savienības tiesā tiešām ir daudz pārkāpuma procedūras pret Poliju un Ungāriju saistībā, tātad ar diviem galvenajiem jautājumiem attiecībā uz Poliju, tātad tiesu varas neatkarības jautājums un attiecībā uz Ungāriju, nu, būtībā patvēruma meklētāju nepieņemšana un sūtīšana atpakaļ uz Serbiju, tātad ir šī tēma, ir pacelta attiecībā uz Ungāriju. Jā, nu, kā jūs redzat, tās ir tādas bāzes jautājumi, tiesiskuma jautājums un arī tāds diezgan klasisks cilvēktiesību jautājums attiecībā uz patvērumu meklētāju tiesību aizsardzību. Es par šīm lietām, īpaši par Polijas lietām saistībā ar nu, dažādos aspektos šo tiesu neatkarības apdraudēšanas procesu, kas, diemžēl, ir aizgājis Polijā. Es par šīm lietām detaļās nerunāšu, tā iemesla dēļ, ka vienkārši mēs turpinām viņas skatīt un, nu, es savu viedokli, protams, šajā stadijā paužu spriedumu formā. Bet tas, ko es vēlējos turpināt, faktiski pagājušo gadu aizsākto, ir ārkārtīgi, manuprāt, svarīgi, bet nav tik vienkārši skatoties uz Eiropas Savienības tiesībām, gan uz primārajiem tiesību avotiem, gan uz sekundārajiem tiesību avotiem, saprast, kādā veidā Eiropas Savienības tiesībās arvien lielāku nozīmi tomēr iegūst Eiropas Savienības pamattiesību harta, tādā pavisam praktiskā jau izpratnē proti, kā Eiropas Savienības tiesa to piemēro un attiecīgi kādas ir, ko mēs sagaidām no nacionālajiem tiesnešiem. Un ņemot vērā Eiropas Savienības tiesību, nu tādas īpatnības, jāsaka tā, tad, protams, šis nemaz nav tāds vienkāršs jautājums. Un līdz ar to es turpināšu. Atkal runāšu par divām lietām, kuras es šī gada griezumā, kuras es gribu jums īpaši pasvītrot, bet es parādīšu, kādā veidā tad ienāk šis cilvēktiesību, proti pamattiesību aspekts konkrētajā lietā pie konkrētās Eiropas Savienības tiesas kompetences, proti prejudiciālā nolēmuma procedūras ietvaros. Tātad es runāšu par divām lietām, kas ir atnākušas uz Eiropas Savienības tiesu, prejudiciālā nolēmuma procedūras ietvaros, bet par pārkāpumu kompetences attiecībā uz Poliju un Ungāriju, tātad es vairāk nerunāšu. Un lūdzu, tātad otrais
Mans prezentācijas otrā lapiņa. Es gribu, lai mums visiem ir vienots izējas punkts. Arī jau Eiropas cilvēktiesību tiesnes minēja tieši to pašu pirmo punktu, kur es šeit piesaucu, proti, ka Eiropas Savienības tiesību sistēmas pamatos, tāpatās kā katras Eiropas Savienības dalībvalsts sistēmas, tostarp Latvijas pamatos, ir trīs pamatprincipi – demokrātija, tiesiskums un cilvēktiesība aizsardzība. Tātad līguma par Eiropas Savienību otrais pāns. Tas nozīmē, ka pieņemot Eiropas Savienības likumdevējiem, pieņemot sekundāros aktus, ir jāievēro šie principi, tostarp pamatiesību harta. Savukārt nacionālajām tiesām, tātad piemērojot, nu, regulas piemērojot tieši, vai piemērojot transponētās direktīvas, ir, tas ir jādara atbilstoši tātad nepieciešamajām interpretācijas metodēm, vai tā ir Nacionālā vai Eiropas Savienības tiesas attīstītā interpretācijas metode. Un attiecībā uz Eiropas Savienības tiesību normas piemērošanu, nu, vienmēr vajadzētu padomāt, vai tur nav kāds pamattiesību hartas jautājums. Un nešaubīgi tas ir jāuzdod šis jautājums, tāpēc, ka jebkurā gadījumā mēs piemērojot Eiropas Savienības tiesību normu konkrētā strīda izskatīšanā nevaram nokrist zemāk par Eiropas cilvēktiesību konvencijas standartu, tātad viss tas, par ko mēs runājām pirmajā dienas daļā. Lūdzu nākamo slaidu. Jā, un tātad lieta, kura nāk no kaimiņiem, no Igaunijas augstākās tiesas, viņa tāda pietiekami klasiska lieta, jo parādās tajā, kā tad Eiropas Savienības tiesa atbildētu uz jautājumu no Nacionālās tiesas par konkrētās direktīvas, tātad interpretāciju, klasiskā cilvēktiesību situācijā, un to es jums arī pašreiz aprakstu. Tātad direktīva 2078 EK nosaka, ir runā par vienlīdzīgu attieksmi nodarbinātības un profesiju jomā. Mums ir gadījums Igaunijā, ka no Tartu cietuma atlaida tā ilgadējo darbinieku par neatbilstību cietuma uzraugiem noteiktajām prasībām, proti, nu, viņam vajadzēja dzirdes aparātu, lai viņš varētu turpināt strādāt. Ja? Ejam uz priekšu. Nākamais. Jā, šeit es gribēju jums atgādināt tātad atsevišķus direktīvas apsvērumus, kurus tiesa interpretēja, lai atbildētu uz Igaunijas augstākās tiesas jautājumu. Un tas, kas ir būtiski, tātad šajā sekundārajā Eiropas Savienības likumdošanas aktā, kuri, kā mēs ļoti labi visi zinām, varam padomāt tikai par datu aizsardzības regulu, ja, cik šie akti ir ārkārtīgi detalizēti, niansēti un parasti cilvēktiesības šajos aktos ir ļoti, ļoti nokonkretizētas, ja, tajās jomās, kas ir Eiropas Savienības kompetences jomas. Bet šeit pievēršat uzmanību, ka ir 18. apsvērums, kur likumdevējs Eiropas Savienības tomēr ir atļāvies pateikt, ka likumdevējs saprot, ka bruņotajos spēkos, policijā, cietumā vai avārijas dienestos, tātad var paredzēt nu, šiem amatiem, ja, šīm profesijām tādas speciāli noteiktas prasības. Tas ir viens. Otrs, protams, kā 20. Apsvērums tomēr runā par personām ar īpašām vajadzībām, tātad ar invaliditāti, un pasaka to, ka darba devējiem tomēr jāskatās, vai nevar pielāgot darba pienākumus, darba vietus, darba vietu šādu cilvēku, tātad tomēr tiesību nodrošināšanai. Direktīvas apsvērumu, un tie tikai ir daži, tie, kuri mums bija būtiski lietā, bet jūs redzat, ka šeit jau parādās nu, tāda interesantas vairākas iespējas. Igaunijas augstākās tiesas lūdzu nākamo slaidu. Igaunijas augstākās tiesas jautājums Eiropas Savienības tiesā
Kā jūs redzat, ir ļoti konkrēts un jā, es teiktu, tas ir tāds klasisks cilvēktiesību jautājums, proti par to, vai šāda valstiesība norma, kura paredz noteiktas dzirdes prasības, un ja šīs dzirdes prasības nevar izpildīt, ja, tad tas ir absolūts šķērslis ierēdnim strādāt šajā gadījumā kā cietuma uzraugam, un tādēļ arī šis konkrētais ierēdnis tika no darba atlaists. Nu, un, protams, ka Igaunijas augstākā tiesa vēlējās saprast, kā tad, ņemot vērā arī manis norādītos direktīvas apsvērumus, kur ir vairākas pavarās iespējas, nu, ko tad kopējā mūsu Eiropas Savienības tiesiskajā telpā Eiropas Savienības tiesa attiecīgi teiktu. Ejam uz priekšu. Tātad metodoloģiski, kā Eiropas Savienības tiesa atbildējuši šo jautājumu, vispirmais jautājums, ko mums vajadzēja atbildēt, ir jautājums par to, vai radīt atšķirīgā attieksme šīs invaliditātes dēļ. Un tātad konkrētais rīkojums numur 12 ir Igaunijas likumdošanas akts. Un līdz ar to tiesa tik tiešām konstatēja, ka šādos apstākļos ir radīta atšķirīga attieksme attiecībā uz tiem darba ņēmējiem, nu, kuriem šāda varbūt invaliditāte nepiemīt. Mēs varam iet uz priekšu. Un nākamais punkts metodoloģijā ir, vai šī atšķirīgā attieksme var tikt attaisnota. Tātad tiesa akceptēja to, ka varētu būt tāds mērķis prasīt šos te noteiktu dzirdes līmeni. Tiesa arī ļoti labi saprata, ka dzirdes aparātu izmantošana varētu radīt drošības jautājumu cietuma uzraudzībā, un līdz ar to, kā jūs redzat, tātad tiesa pasaka, ka ņemot vērā ieslodzījuma vietas ierēģiņa pienākumu raksturu, un to veikšanas apstākļus, tātad tas, ka viņa dzirdē ir jābūt atbilstošai, var tikt uzskatīts par būtisku un noteicošu prasību attiecībā uz šo profesiju. Un ejam tālāk. Bet tātad analīze turpinās, jo tiesai ir jāpārbauda, vai šī prasība par konkrētu dzirdes līmeni, vai tomēr viņi ir nesamērīgi, vai viņi ir samērīgi, proti. Un tātad tas, kā Eiropas Savienības tiesa to dara, atšķirās šajā brīdī no Eiropas cilvēktiesību tiesas metodoloģijas, būtībā jau ir tas pats. Bet man jāsaka, teiksim, tie kritēriji, kādi viņi parādās, kā viņi ir noformulēti, viņi ir noformulēti atšķirīgi, un tas ir jāpatur prātā. Līdz ar to tiesa iet uz priekšu un vadoties savā judikatūrā ir precizējusi, ka tātad regulējums var nodrošināt izvirzītā mērķa sasniegšanu vienīgi tad, ja tas patiešām, uzsvars, patiešām atbilst vēlmei to sasniegt saskanīgā un sistemātiskā veidā. Tātad šeit būs diezgan grūti izlikties, ja tā varētu teikt, ka ir jāskatās, vai tā prasība ir patiesi nepieciešama, lai nodrošinātu šai profesijai, šai nodarbinātībai izvirzītās prasības. Ejam uz priekšu. Un savukārt šeit, es atvainos, ka droši vien, ka labi nevar redzēt, bet es pateikšu,
ko tiesa ņēma klāt kā papildu tātad argumentāciju. Tiesa paskatījās uz direktīvas 20. apsvērumu, 21. apsvērumu un atsauc atmiņā to, ka personām ar invaliditāti visupirms tomēr ir jāskatās vai jebkurā gadījumā nevar šo darba vietu pielāgot, ja, šīs personas ar invaliditāti īpašajām vajadzībām. Un tad tiesa arī saka, ka šiem ir jābūt saprātīgiem pielāgojumiem, viņi arī nevar uzlikt nesamērīgu nastu uz valsts pārvaldi. Vienlaicīgi tiesa arī pieskarās Apvienoto nāciju organizācijas konvencijai par personu ar invaliditāti tiesībām. Interesants paralēles ar vienu no lietām, par kuru Mārtiņš runās šodien arī attiecībā uz starptautisko līgumu. Iemesls, kāpēc Eiropas Savienības tiesa var šajā gadījumā tieši savā motivācijā izmantot šo ANO konvenciju, un tas ir tāds diezgan rets gadījums, tik tiešām, ir tas, ka Eiropas kopienas pašas ir šīs konvencijas dalībnieks. Nu, lūk, un tas, protams, palīdz tiesai attiecīgi saprast direktīvas un interpretēt direktīvas apsvērumus. Un tādējādi, attiecībā uz direktīvas interpretāciju par to, vai šajās speciālajās profesijās personām ar invaliditāti ir kaut kādas nu, tiesības uz, varbūt uz pozitīviem pasākumiem. Ja? Faktiski Eiropas Savienības tiesa pasaka, un tā ir Eiropas Savienības tiesas atbilde Tartu Vangla lietā, attiecībā uz to, kā interpretēt direktīvas otrā pānta, otrā punktu, A apakšpunktu, ceturto un piekto pāntu. Un tiesa tātad izsvarot šo te konkrēto normas adresātu, viņa īpašo situāciju, izsvarot to, ka likumdevējs arī bija domājis, ka personām ar invaliditāti ir jāpievērš uzmanība. Paturot prātā ANO konvencijas ļoti nopietnās prasības, šajā visā kontekstā tātad Eiropas Savienības tiesa arī noraidīja absolūto aizliegumu, jo šis veidojas kā absolūts aizliegums konkrētās personas tiesībai uz nodarbinātību. Ja? Kā jūs redzat, tātad palīgteikumā norāda uz absolūto aizliegumu ir, kas paredz pilnīgu neiespējamību saglabāt amatā ieslodzījuma vietas ierēdni, kura dzirde neatbilst šajā tiesiskajā, kura dzirde neatbilst tātad skaņas uztveres minimālajiem sliekšņiem, neļaujot pārbaudīt, vai šis ierēdnis var izpildīt minētos pienākumus vai dzīves gadījumā pēc saprātīgu pielāgojumu noteikšanas, ja, direktīvas piektā panta izpratnē. Un tātad šāds absolūtais aizliegums to Eiropas Savienības tiesa, nu, acīm redzami, uzskatīja par absolūtu aizliegumu par noteikti ne tādu, kas patiesi sasniedz tātad šīs te atšķirīgās attieksmes mērķi, nu, kuru, protams, var saprast, kāpēc šī atšķirīgā attieksme ir noteikti attiecībā uz dažām profesijām. Tātad Tartu Vangla lieta, man šķita, viņa ir tāda ļoti skaista un arī parāda to, kā veidojās no cilvēktiesību perspektīvas minētās direktīvas interpretācija Eiropas Savienības tiesas izpildījumā. Un tad nākamais piemērs, tātad arī jau pavisam nesena lieta Austrijas lieta, un abas lietas sasaucās ar tādām aktualitātēm arī Latvijā, un tāpēc es arī viņas izvēlējos. Stāsts ir par līgumu par Eiropas Savienības darbību 56. panta, tātad pakalpojumu pārvietošanās brīvību, jā, pakalpojumu sniegšanas pārvietošanos brīvību,
Un šajā gadījumā Austrijas augstākā administratīvā tiesa uzdeva arī jautājumu par pamatiesību hartu, 49. pantu. Jūs uzreiz salīdzinat, jo man būs daži noslēguma secinājumi par to, salīdzinat arī to, kā nacionālās tiesas uzdod jautājumus. Jā, piemēram, Igaunijas augstākā tiesa, un jūs redzēsiet, kā šeit ir Austrijas tiesa uzdevusi jautājumu. Lietas apstākļi ir azartspēļu monopols Austrijas, tad Austrijā ļoti strikti tiek regulēts tas, kas un kādā apmērā var piedāvāt azartspēles. Šajā gadījumā Austrijā šo azartspēļu tātad sniedzējis, tās bija spēļu mašīnas, bija Slovākijas kompānija, ja, un tādēļ arī 56. pants līgumā ir iesaistīts. Un kā jūs redzat, jau otrajā instancē, tātad šī kompānija bija pārkāpusi monopolu noteikumus, bija piedāvājusi iespēju vairāk nekā pieļauts tātad spēļu mašīnās spēlēt cilvēkiem. Un līdz ar to tātad tas galējais administratīvais sods bija, nu, attiecīgi jūs redzat, kāda soda nauda par katru spēļu mašīnu, kas bija tika izmantot, tika piedāvāt pārkāpjot monopolu noteikumus par katru spēļu mašīnu, tātad par 10 spēļu automātiem. Bija 40 tūkstoši soda naudā jāmaksā. Ņemot vairāk atbilstoši Austrijas administratīvo pārkāpumu likumam, šādu sodu, ja viņu nevar piedzīt, tad var aizvietot ar brīvības atņemšanas sodu. Un tātad nākamais slaids lūdzu. Jā. Austrijas augstākā administratīvā tiesa uzdeva jautājumus par to, ka ja atbilstība monopola tātad likumdošanai ir izvērtēta un būtībā strīds ir tikai par sodu, vai ir atsevišķi jāskata arī šis piemērotā soda jautājums, attiecībā uz pakalpojumu sniegšanas brīvības pieļaujumiem ierobežojumiem. Tātad vai sots kā tāds arī ir vērtējams attiecībā uz 56. pantu. Un, protams, tad ir jautājums par to, kas ir samērīgs sots. Gan pakalpojumu sniegšanas brīvības ietverā, tātad klasiskās Eiropas Savienības brīvības. Un tad arī parādās ļoti interesants aspekts proti, pamatiesība hartas 49. pāns, kurā arī ir noteikts tiesības uz samērīgu sodu. Ejam uz priekšu. Nu, šeit ir atkal ilgstoši veidota, labi izveidota judikatūra, saistībā ar 56. panta tātad tvērumu un 56. panta pakalpojumu sniegšanas brīvības ierobežošanas izvērtēšanas metodoloģiju, proti tātad ir jāvērtē visi apstākļi un tas, ko mēs pateicām, ka no šī, jo šī bija pirmā lieta Eiropas Savienības tiesā tieši par šo te soda vērtēšanu un samērīgumu. Un mēs pateicām, ka arī sods, protams, ir viens no tiem faktoriem, kas ir jāņem vērā, lai izvērtētu, vai šie ierobežojumi nav tādi, nu, kas pārkāp samērīgumu attiecībā uz pakalpojumu sniegšanas brīvību. Ejam tālāk. Tātad tas, ko mēs pavisam skaidri precizējām, ka šiem noteiktajiem sodiem ir jāatbilst savienības tiesībām un tātad ir jāievēro šajā gadījumā domātas ir Eiropas Savienības, tātad četras brīvības. Ja? Ir jāievēro šo brīvību tātad būtība. Ejam uz priekšu. Um,
Tālāk arī turpinās tiesas judikatūra, proti par to, kas tad veido pakalpojumu sniegšanas brīvības ierobežojumu, kā jūs redzat. Tie ir visi pasākumi, kas aizliedz, apgrūtina vai padara mazāk pievilcīgu šīs brīvības īstenošanu. Un mēs arī nonākam līdz tādam secinājumam, starpsecinājumam, ka valstī piemērotais sots arī ir uzskatāms par pakalpojumu sniegšanas brīvības ierobežojumu. Un ņemot vērā arī Latvijas dažādās peripetīs salīdzināmās jomās par sodu piemērošanu saistībā ar komercdarbības veikšanu, tad, protams, ka šis ir tāds vērā ņemams atziņas. Ejam uz priekšu. Un nākamais metodoloģijas solis ir tātad ierobežojums ir konstatēts tas, ka sots arī var būt pamatbrīvības ierobežojums. Un attiecībā uz četrām Eiropas Savienības pamatbrīvībām tātad metode ir, ka šādi ierobežojumi ir pieļaujami, ja tas atbilst Eiropas Savienības vispārējām interesēm. Tas ir viens, Eiropas Savienības, un arī nacionālajiem tiesnesim ir jāpārliecinās, kas tad ir Eiropas Savienības intereses. Tātad vai šie ierobežojumi ir piemērojami un vai viņi ir nepieciešami. Tātad tā ir tā metode. Protams, ka pie nepieciešamības tiek izvērtēts samērīgums, ja? Un jums arī šajā spriedumā nu, šī metode parādās. Ejam uz priekšu. Un šī ir tā būtiskā vieta, ņemot vērā, ka Austrijas augstākā administratīvā tiesa uzdeva jautājumu ne tikai par 56. Pantu līgumā par Eiropas Savienības darbību, bet arī uzdeva jautājumu par pamattiesību hartas 49. Pantu. Tad mums, protams, vajadzēja saprast, nu, kāds pienesums, kāda pievienotā vērtība pamattiesību hartai šajā azartspēļu monopola pārkāpuma lietā varētu būt. Un šī ir tā vieta, kur mēs nu, saprotam, ka mums ir tātad jāskatās uz to, izvērtējot tātad mērķus un izvērtējot samērīgumu, mums ir arī jāskatās, vai kopumā nu, tas ir atbilstoši vispārējiem tiesību principiem un pamattiesību hartas šajā gadījumā 49. Pantam. Un līdzīgi kā Tartu Vangla lietā, jā, lai arī varbūt tās ņemot vērā Igaunijas jautājumu, tur nebija iespēja to izvērst. Bet tā doma ir tā pati, ka mēs ņemam klāt pamattiesību hartu un arī vispārējos tiesību principus, tā tad jau izvērtējot to, vai sots šajā gadījumā ir sasniedz šo mērķi, attiecīgi nepārkāpj mērķi pārāk neierobežot ja, šo pakalpojumu sniegšanas brīvību, un vai šis sots ir samērīgs. Un mēs to noteikti skatīsim arī cauri pamattiesību prizmu. Nu, šajā gadījumā tas, kas bija ļoti tāds smagais jautājums bija, cik adekvāti ir aizstāt šos administratīvos sodus ar brīvības atņemšanu. Es uzreiz pateikšu, ka šajā gadījumā mēs strādājām paralēli ar Eiropas cilvēktiesību tiesu, jo Eiropas cilvēktiesību tiesa faktiski vienā laikā ar mums arī skatīja līdzīgi jautājumu tieši par administratīvo sodu un soda aizvietošanu ar brīvības atņemšanu, jo ir vairākas Eiropas valsts, kurās tas tāda praksa vēl pastāv. Tad sena tradīcija, kuru gan starptautiskās organizācijas, cilvēktiesību organizācijas īpaši neakceptē, bet nu, mēs Eiropā neesam. Teiksim tā, vēl izskauduši šo pieeju. Ja? Nu, lūk, un Eiropas cilvēktiesību tiesā nonāca pie ļoti salīdzinājuma secinājuma, kā mēs, tātad skatot soda samērīgumu, var arī uz nākošo slaidu aiziet tagad.
Jo šeit mēs dodām tādu kopsavilkumu par to, kas tad ir soda samērīgums. Ja? Proti, ka tam ir jābūt, protams, atbilstošam pārkāpumam un ka arī jānodrošina tāda preventīva funkcija, nu, lai cilvēki nevēlētos nākotnē un pārāk bieži pārkāpt konkrēto nacionālo regulējumu. Nu, un mēs arī, protams, pasakām, ka šādi arī ir jāinterpretē, jāsaprot pamattiesību harta. Tātad šeit līgums par Eiropas Savienības darbību, 56. pants un pamattiesību harta saplūst kopā. Ejam uz priekšu. Šeit attiecīgi Eiropas Savienības tiesa vēl tālāk runā par soda, par brīvības atņemšanas soda noteikšanu, ja, jo tas, kā es teicu, ir tāds, nu, tāds reālais cilvēktiesība aspekts šajā lietā. Un mēs atsaucoties uz Eiropas cilvēktiesību tiesas judikatūru, to, kas uz to brīdi bija pieejama, jo jaunākās lietas vēl nebija galīgi pieņemtas. Ja? Bet mēs atsaucoties uz ECT judikatūru, tad tomēr nu, tādu zināmu brīdinājumu arī ietveram iekšā, ja? Ka attiecībā uz brīvības atņemšanas sodu administratīvo pārkāpumu kontekstā tam ir tiešām jābūt pamatotam ar ļoti nopietniem sabiedrības apsvērumiem, ar ļoti nopietnām sabiedrības interesēm. Ja? Nu, tā kā Eiropas Savienības tiesa arī ir tā diezgan neomulīgi jūtās šajā kontekstā. Taču, saistībā ar jau secinājumiem, tātad kā šādā kontekstā Eiropas Savienības tiesa pateica, ko tad Eiropas līguma, tātad 56. pants sevī ietver, un tas attiecās arī uz mums, nākamo var slaidu tagad uzlikt, tātad secinājums. Ja? Tātad 56. pāns ir jāinterpretē tādējādi, ka procedūrā, kas attiecas uz sodu uzlikšanu par monopolu azartspēļu jomā pārkāpumu, valsts tiesai, kurai ir jāizvērtē par šādu pārkāpumu piemērotā soda tiesiskums, ir konkrēti jāizvērtē piemērojumā tiesiskajā regulējumā, paredzēto sodu sadarību ar 56. pantu, ņemot vērā to tātad noteikšanas kārtību. Ja jūs paskatīsieties tālāk jau šo lietu, tā noteikšanas kārtība nozīmē to, ka Austrijas sistēmā brīvības atņemšanas sods kā alternatīva var tikt piemērots tikai tad, ja nav nekādas iespējas atgūt šo noteikto soda naudu. Ja. Tā ir tas tāds galējais nu, mērs, galējais pasākums. Un tāpēc ir šāda arī precizējoša atbilde. Un visbeidzot, kopsavilkums tā. Kā pirmais, ko es teicu, kā jau es minēju, kā es jums arī parādīju konkrēti ar direktīvu 2078 EK, ir jāņem vērā, ka īpaši Eiropas Savienības sekundārajos tiesību aktos, protams, ka cilvēktiesības ir ļoti konkretizētas. Ja? Ir, kā mēs zinām, nu, pirmkārt, šausmīgi daudz ir šo tiesību aktu, un tur var atrast visu kaut ko. Tā pavisam vienkārši. Ja? Tad, ja es grupēju lietas pēc tā, kādā veidā parādās tagad Eiropas Savienības tiesai šī te nepieciešamība darboties ar pamattiesībām, un viņa pieaug arvien vairāk un vairāk nacionālās tiesas uzdod jautājumus no pamattiesību hartas perspektīvas. Mēs esam, protams, ceļa sākumā, bet tas, ko es redzu, ka nākamos 10 gadus tas vienkārši nu, paplašināsies tādos mega apjomos. Un tā tad mums sanāk līdzīgi, kā ir Steinmarkera lietā, tātad šī Austrijas lietā mums ir gan Eiropas Savienības vai nu līguma vai sekundārā akta interpretācija. Un tad varbūt neliela pamatiesība hartas interpretācija, un es jums parādīju, kā mēs tagad saliekam kopā ja, šos abus tiesību aktus.
Bieži nacionālās tiesas prasa, kas notiek, ja ir jāinterpretē Eiropas Savienības tātad primārais vai sekundārais tiesība akts kopsakarā ar pamatiesību. Ar pamatiesību hartu. Ja. Nu, tur, teiksim, šī interpretācija būs vairāk tāda, kāda bija pagājušajā gadā, es jums stāstīju par mūsu pašu augstākās tiesas A lietu vai veselības ministrijas lietu. Ja, tā ir tajā kategorijā. Un līdz ar to mans aicinājums pašās beigās ir ārkārtīgi svarīgi un ļoti interesanti, un ir visas iespējas tieši Latvijas tiesnešiem, tie, kas šodien klausās, uzdot jautājumu arī no pamatiesību hartas interpretācijas viedokļa. Tiešām, lai noskaidrot, kā tad šis kopsakars, kā šī sazobe izskatās. Un tas ir pilnīgi pamatot, jo visa tiesība sistēma, Eiropas Savienības tiesība sistēma, balstās cilvēktiesību aizsardzībā. Un otrais, kā jau es teicu, tik tiešām šobrīd Eiropas Savienības tiesa ir vēl tikai savu meklējumu, es teiktu tā, sākuma stadijā. Un šī metodoloģija, kur es jums paspēju, tā varētu teikt, iemest, es pilnīgi noteikti varu teikt, ka viņa pilnveidosies. Ja? Un mēs kā tiesa arī esam savos iekšējos meklējumos. Bet tas lūk par Eiropas Savienības tiesas aktualitātēm. Tā, paldies. Es saprotu, ka es tagad plūstoši arī pārēju pie tā, ka es pieteikšu mūsu diskusiju. Tātad, mums ir paneļa diskusija cilvēktiesības ierobežojuma samērīgums globālās pandēmijas apstākļos. Un šajā paneļa diskusijā ir laipni piekritoši dalīties jau ar savu praksi, ar savām analīzēm un savu skatījumu. Tātad Latvijas Republikas tiesības sargs Juris Jansons, Satversmes tiesas juridiskā departamenta vadītājs Kristaps Tamušs un augstākās tiesas tiesnese Anita Kovaļevska. Un mēs darīsim tā, ka es tātad, katram no panelistiem ir tāds 10 minūšu tātad attiecīgo savas pozīcijas, vai ne, izklāsts 10 minūtēs, un tad būs savstarpējās replikas, un lūdzu arī cienījamie klausītāji, skatītāji sūta droši jautājumus. Ja? Un es sākšu ar tiesības sargu, un tad jau, kā jau tas pierasts, tiesas mums parasti ir beigās, vai ne? Un tad es attiecīgi došu abām tiesām vārdu. Jā, Jansonkungs, lūdzu. Jā, paldies, profesori, par šo iespēju piedalīties debatē. Tiešām ļoti aktuāli un svarīgi ne tikai sabiedrībai, bet arī justīcijai. Un nu, mēs ikdienā praksē saskaramies faktiski ar ļoti daudziem šiem te jautājumiem attiecībā uz būtiskās sabiedrības intereses. Ierobežojumi, cik viņi ir samērīgi, cik viņi ir pārdomāti un tā tālāk. Bet es pieskaršos dažiem tādiem būtiskiem aspektiem, proti tātad, kas ir būtiskās sabiedrības, nu, tā teikt, intereses. Un te, tā īsā versija ir, ka, nu, kā jau mēs visi zinām, būtiskās sabiedrības intereses ietver labumu no ierobežojuma, ko gūst visa sabiedrība, piemēram, sabiedrības veselība, labklājība, drošība, publiskā kārtība. Un svarīgi uzsvērt, ka tam savukārt tam apdraudējumam šīm sabiedrības interesēm ir jābūt īpašam, nevis parastam. Savukārt Eiropas cilvēku tiesību tiesas izvirzītais standarts paredz zināmas atkāpes vai atkāpšanos no uzņemtajām konvencijas saistībām, ko arī valsts faktiski arī ir deklarējusi, ja, tad, ka šīs te, nu, sauksim, tā pandēmijas, Covid izraisītās pandēmijas un ārkārtējās situācijas apstākļos, tad valsts var ierobežot virkni dažādas, teiksim, cilvēku pamattiesības, kas ir garantētas gan Satversmē, gan starptautiskos cilvēku tiesību dokumentos. Bet te ir arī ārkārtīgi svarīgi uzsvērt, ka nu, tad, tām atkāpēm vai atkāpšanos no konvencijā uzņemtajās saistībām ir jābūt, lai aizsargātu, nu, tātad, nu, nevis, nu, tā teikt, parastā cilvēku tiesība aizsardzības standarta izpratnē, bet kara vai cita ārkārtas stāvokļa gadījumā, kas apdraud nācijas dzīvi. Un kā mēs labi saprotam, un tā statistika un mediķi un eksperti ziņo, ka faktiski, nu, šī te Covid izraisītā situācija
un situācija slimnicās, nu, diezgan nopietni apdraud nācijas dzīvi. Nu, līdz ar to, saskaņā ar likumu par ārkārtējo situāciju un izņēmumu stāvokli, 4. Pantu, faktiski valdība ir izsludinājusi šo te ārkārtējo situāciju, nu, ieviešot valstī nu, īpašu tiesisko režīmu, kur arī ministru kabinetam ir īpašs pilnvarojums, īpašs deleģējums, nu, tā teikt, lai apkarot, lai ierobežot šo te vīrusa izplatību, un nodrošinātu tiešām, nu, teiksim, viss, kas saistīts ar kritisko infrastruktūru, katastrofu, attiecīgās draudiem vai nu, teiksim, kas būtiski apdraud valsts sabiedrības vidus vai saimnieciskās, teiksim, darbības drošību un cilvēku veselību un dzīvību. Nu, to mēs arī saskaramies, un it īpaši arī ir karsts debats gan valdībā, gan parlamentā attiecībā uz valdības pieņemtiem lēmiem un arī parlamenta pieņemtiem lēmiem saistībā ar epidemioloģiskās drošības situāciju, ārkārtējo stāvokli un tā tālāk. Faktiski, nākamais jautājums, ar ko mēs arī, nu, teiksim, saskaramies, ja kāda cilvēka tiesības sadursme veidojas ar noteiktiem ierobežojumiem. Nu, praktiski, es teikšu tā, ka gandrīz visa Latvijas Republikas Satversmes 8. Nodaļa ir nonākusi zināmā nu, ierobežojuma situācijā. Un proti, tā tad nu, te nebūs lieki pieminēt, ka piemēram ar rīkojumu par uzturēšanās mājās, komandants stunda, karantīna, obligāta uzņēmuma slēgšana, ierobežojumu pulcēties protesta pasākumos vai dievkalpojumus, masku lietošanas pasākums, vakcinācijas prasības un citi ierobežojumi principā ir veidojuši pārvietošanās brīvības, pulcēšanās brīvības, tiesības uz īpašumu, tiesības uz privāto dzīvi, tiesības uz darbu, reliģijas brīvības un citu tiesību ierobežojumu. Vai ir pietiekami likumīgs pamats, vai kas ir likumīgs tiesību ierobežojums, vai, teiksim, nu, tas tiesību ierobežojuma pamats ārkārtējā situācijā? Nu, faktiski jāsaka tā, ka normālā situācijā nu, tikai likumdevējs var noteikt cilvēku brīvības ierobežojumus. Nu, tas, principā, arī mums ir Latvijas Republikas Satversmē ir noteikts. Ja? Tad tikai likumā noteiktā kārtībā vai likumā noteikti ir nu, teiksim, nosakāmi dažādi šie cilvēku tiesību ierobežojumi. Nu, faktiski, vai nu, šis te princips ir pilnībā attiecināms uz ārkārtējo situāciju. Un te ir vērts pieminēt, ir Satversmes tiesas judikatūrā, tātad ir vairākas atziņas, ka vērtējot atkāpes no parastā cilvēku tiesību testa ārkārtas situācijas gadījumā, ir jāvērtē, vai konkrētās tiesības ir ierobežojums, un tad vai tā spētu sasniegt izvirzīto mērķi ar tiesību ierobežojumu, vai arī nepieciešam spēcīgāk līdzekļi. Nu, respektīvi, tad te mēs arī runājam par to, vai tātad parlaments normālā likumdošanas ceļā var veikt nepieciešamās darbības, lai kaut kādā veidā ierobežot, piemēram, šo te ar vīrusu saistīto situāciju, tiksim, attiecībā uz epidemioloģiskām prasībām un dažādiem cilvēktiesību ierobežojumiem. Mēs redzam, ka faktiski tā tad parlaments īsti, nu, tas, jā, īsti efektīvs nebūs, tādēļ ir šis te pilnvarojums valdībai rīkoties un veikt nepieciešamās darbības, lai tā tad cīnītos ar šo te problēmu. Turklāt Satversmes tiesa arī ir skaidrojusi, ka izpildvarai ir dots īpašs pilnvarojums pieņemt ārkārtējās situācijas pārvaldei nepieciešamās tiesību normas, un tas ir pamatots galvenokārt uz tās iespējām rīkoties ātri, nu, kā es jau pieminēju pirms tam, ja, un pieņemt attiecīgi administratīvas aktus ar prognozes rakstu. Ja. Un, protams, te ir jābūt stiprai sasaiknei un saiknei ar jums speciālistiem, kas spēj novērtēt attiecīgo situāciju un dot savu vērtējumu un ieteikt, kā rīkoties. Pilnvarojums ministru kabinetam gan nemaina parlamenta kā demokrātiski tieši leģitimēta likumdevēja statusu. Bet izpildvarai deleģētās papildu pilnvaras tikai paplašina tās kompetences un tiesības rīkoties, ja rod šādu nepieciešamību, bet nemazina parlamenta tiesības. Savukārt, ja mēs mēģinām atbildēt uz jautājumu, piemēram, ja ārkārtējā situācijā ir pieļaujami izņēmumi no šie principi, tie ir interpretējumi šādi. Ko tas nozīmē? Deleģējums, skaidrība, leģitīmais mērķis, samērīgums,
Un te ļoti īsi es uzskaitīšu faktiski to, ko ir Eiropas cilvēku tiesību tiesa savos vairākos spriedumos vērtējusi un atzinusi. Proti, vērtējot ierobežojumu ārkārtas situācijas laikā, ir jāņem vērās vairāk svarīgi apstākļi. Piemēram, vai parasti ierobežojumi būtu bijuši pietiekami, lai novērstu kaitējumu sabiedrībai? Vai līdzekļi tiešām ir bijuši kā atbild uz ārkārtas situāciju? Vai līdzekļi ir izmantot ar to mērķi, kādēļ tie ir pieņemt. Vai izņēmuma darbības joma ir ierobežot un kādi ir to pamatojošie iemesli? Vai atkāpes nepieciešamība tika pastāvīgi pārskatīta? Vai notikusi jebkāda noteikto pasākumu vājināšana? Proti, kāda ir ierobežojuma dinamika laika gaitā? Vai uz ārkārtas līdzekļiem attiecās aizsardzības pasākumi? Kāda ir apdraudēto tiesību nozīmīgums un kāda ir plašākie mērķi? Vai bija iespējams pasākumu tiesas kontroli? Vai pasākumi nebija saistīti ar nepamatotu diskrimināciju. Nu, protams, kā faktiski arī tas ir atzīts, jā, tātad ir dažas tiesības, kurām nav paredzētas atkāpes. Pat ārkārtas situācijas gadījumā, piemēram, Eiropas cilvēku tiesību konvencijas otrajā pantā noteikti tiesības uz dzīvi. Savukārt par neatkarīgas tiesas lomu ārkārtējā situācijā, protams, tā kā visa sabiedrība arī tiesas ir ietekmētas ārkārtējas situācijas apstākļos, tātad viņiem vajadzēja pārgrupēties, pāriet uz attālinātiem režīmiem tā tālāk, bet kaut arī ārkārtas situācijas apstākļos ir pieļaujams zināms atkāpes, vai zināmas izmaiņas tiesu darbā, piemēram, vienkāršotas procedūras, saīsinātas procedūras, arī ārkārtas situācijas laikā neatkarīgas tiesas pilda ļoti svarīgu funkciju, nodrošina tiesas. Un kā mēs arī redzam, tātad uz šo brīdi, ja nekļūdos, tad ir apmēram 40 pieteikumu administratīvajā tiesā, ja tad attiecībā uz to obligāto potēšanos un liegumu strādā. Tas ir īsumā no manas puses, tātad par šo te, tā teikt, juridisko aspektu. Paldies. Jā, milzīgs paldies tiesību sargam. Tā, tagad Tamuša kungs lūdzu vai Kovaļevskas kundze kādā secībā mums? Nu? Nu, labi, es tad pieteikšos sākt. Liels paldies par uzaicinājumu piedalīties šajā diskusijā. Es sniegšu nelielu ieskatu tajā, kā Satversmes tiesa ir saskārusies ar COVID-19 epidēmiju. Un tas mans ieskats būs trīs daļās. Pirmkārt, tieši kā Satversmes tiesa pati saskarās ar to. Otrkārt, viena lieta, ko Satversmes tiesa jau ir izskatījusi par COVID-19 ierobežojumiem. Un treškārt, kādas ir tās mācības, kas izriet no šīs izskatītās lietas. Tātad, pirmkārt, par to Satversmes tiesas saskari ar COVID-19 epidēmiju. Te ir divi punkti, kas ir jāatzīmē. Pirmais ir pats Satversmes tiesas process. Satversmes tiesa jau otro gadu būtībā dzīvo virtuālā vidē. Visām tiesnešu apspriedēm un tiesas sēdēm notiekot virtuāli attālināti. Tātad. Un patiesībā ir jāatzīmē, ka tas droši vien ir pat tāds iegūms sabiedrībai, jo Satversmes tiesa tagad savas sēdes var translēt YouTube kontā, un tātad visai sabiedrībai kļūst pieejams šis Satversmes tiesas process, kas parasti notiek Satversmes tiesā tiesas sēžu zālē. Bet nu, otrais un būtiskākais aspekts, protams, ir Satversmes tiesā izskatāmās lietas, kas ir saistītas ar COVID-19 ierobežojumiem, un ir loģiski, ka cilvēki, kuri saskarās ar ierobežojumiem, kas ir noteikti normatīvos aktos vai citos aktos, vērš Satversmes tiesā par šiem ierobežojumiem. Un Satversmes tiesa līdz šai dienai ir saņēmusi 74 pieteikumus par COVID-19 ierobežojumiem. Tā skaitā 4 no tiem ir kolektīvi pieteikumi, piemēram, viena no tiem ir iesniedzis Saeimas deputāts Aldis Gobzems un vēl 200 un vairāk viņa domu biedri. Tad 74 pieteikumi un ļoti liela daļa no tiem ir Satversmes tiesā
nepieņemt. Tad ir pieņemt lēmumu par atteikšanos ierosināt lietu. Es minējušu dažus atteikumu pamatus. Pirmkārt, tās ir tādas lietas, kas nav piekritīgas Satversmes tiesai. Un šeit ir jā, te ir skaidri, kāpēc sabiedrībai rodas, zinām, maldība par to, ka Satversmes tiesa būtu pareizā vieta, kur nākt, jo ministra kabinets izdod kaut kādu dokumentu, un sabiedrībai rodas iespējas, ka tas ir tāds normatīvs akts, ko var apstrīdēt Satversmes tiesā. Bet ministra kabineta rīkojumi nav normatīvi akti, ir vispār administratīvi akti, kas ir apstrīdami administratīvajās tiesās. Un, kā tiesības jau minējāt, iedzīvotāji to arī izmanto. Dažas no lietām, par ko cilvēki ir sūdzējušies par vispārējiem administratīviem aktiem, ir piemēram satiksmes ministra rīkojums par mutes un deguna aizsaga lietošanu sabiedriskā transportā, ministra kabineta rīkojums par 1. līdz 6. Klašu mācībām klātienē, ministra kabineta rīkojums par publisku pasākumu ierobežojumu, kur var piedalīties ne vairāk kā 50 cilvēki, aizliegums grāmatu mazumtirdzniecībai, un šobrīd Satversmes tiesā aktuālais jautājums ir par ministra kabineta rīkojumu numuru 720, ir saņemti vairāk nekā 40 pieteikumu par šo rīkojumu, kur būtībā tieks galvenā sūdzības būtība ir par atšķirīgu attieksmi pret personām, kuras ir vakcinējušās pret COVID-19 vai ir pārslimojušas COVID-19 un personām, kuras nav pārslimojušas vai vakcinējušās. Šobrīd ir pieņemti jau 13 Satversmes tiesas kolēģija lēmumu, kuros ir atteikts ierosināt lietu, tāpēc, ka šīs lietas nav piekritīgas Satversmes tiesai, jo ministra kabineta rīkojums numurs 720 ir vispārējs administratīvs akts, kas pārsūdzams administratīvā procesa likumā noteiktā kārtībā. Es vēl īsumā dažas kategorijas, kāpēc vēl Satversmes tiesa atsakās ierosināt lietas, ir daudzi pieteikumi, kuros personas sūdzās globāli par kaut kādiem ierobežojumiem, kas ir noteikti ministra kabineta noteikumos vai arī likumos, bet nepaskaidro, kā šī ierobežojuma attiecas tieši uz pašiem pieteikumu iesniedzējiem. Un tas, piemēram, ir lietas par dīkstāvis, pabalstu izmaksas dažādiem aspektiem, atkal mutes un deguna aizsaga lietu, par to, ka izklaides vietas savulaik nevarēja strādāt ilgāk nekā līdz pusnaktī un tā tālāk. Un šajos gadījumos tie pieteikumi iesniedzēji nav pamatojuši, kā šie ierobežojumi ietekmē tieši viņus. Nākamā kategorija kolēģiju lēmumiem ir tie gadījumi, kad nav izmantoti tiesību aizsardzības līdzekļi, tas arī dīkstāvis pabalsts, aizliegums rīkot piketus, COVID-19 atbalsti, nodokļu atvieglojumu un tā tālāk. Šajos gadījumos personas nav izmantojušas vispārējos tiesību aizsardzības līdzekļus pirms vēršanās Satversmes tiesā. Un visbeidzot ir jāsaka, ka ir daudzas lietas, kurās trūkst juridiskā pamatojuma. Personas ir sūdzējušās par kaut kādiem ierobežojumiem, bet nav spējušas juridiski pamatot to savu sūdzību. Piemēram, ir bijusi viens šāds pieteikums no pašvaldības, kur ir sūdzējusies par to, kādā kārtībā valsts izsniedz aizdevumus pašvaldībām. Ir bijuši vairāk pieteikumu par mutes un deguna aizsaga nesāšanu un arī par dīkstāvis pabalstu. Neskatoties uz to, ka ļoti daudz šie atteikumi ierosināt lietu, šobrīd Satversmes tiesā izskatīšanā ir 5 lietas, kas ir saistītas ar COVID-19 saistītiem ierobežojumiem. Tātad viena lieta, visas šīs lietas atrodas sagatavošanas stadijā. Viena lieta ir saistīta ar aizliegumu ieceļot Latvijā bez ārvalstīs veikta COVID-19 testa. 3 lietas ir saistītas ar ierobežojumiem atsevišķu veikalu veidu darbībai tirdzniecības centros, kas bija spēkā, un viena lieta ir saistīta ar attālinātām mācībām pēc ārkārtējās situācijas beigām, tātad pēc iepriekšējās ārkārtējās situācijas beigām. Šīs 5 lietas šobrīd tiek sagatavotas izskatīšanai. Viena lieta ir izskatīta, un tajā ir pieņemts spriedums, un tā ir lieta 2020-26-01-06, kas attiecās uz azartspēļu organizāciju iepriekšējās ārkārtas situācijas laikā, un
azartspēļu organizāciju aizliedza likums par valsts apdraudējumu un tā seku novēršanas un pārvarēšanas pasākumiem sakarā ar COVID-19 izplatību, un tā 89. pants. Proti minētie panti aizliedza rīkot azartspēles klātienē un attālināti divos dažādos veidos klātienē. To aizliedz gan 8. gan 9. pants, un 9. pants noteica, ka interaktīvu azartspēļu rīkošanas licences tiek apturētas. Pieteikumu iesniedzēji bija vairāki azartspēļu organizatori, kuri sūdzējās par īpašumu tiesību ierobežojumu un par vienlīdzības attieksmes principu pārkāpumu. Es gribētu atzīmēt tikai dažas nianses no Satversmes tiesas sprieduma šajā jautājumā. Pirmā ir tā, ko tiesības sargs jau diezgan detalizēti izklāstīja par to, ka Satversmes tiesa atzina, ka ārkārtas situācijā izpildvarai tiek deleģētas likumdošanas tiesības, tāpēc, ka izpildvara ir elastīga ar zinātnisko kompetenci apveltīta pārvaldes iestāde. Un otrais jautājums ir, protams, ka ministru kabinets šādas lēmumus spēja pieņemt ātrāk, un tāpēc Satversmes tiesa atzina, ka ir gluži pamatot ārkārtas situācijas laikā deleģēt likumdošanas tiesības ministru kabinetam. Viens interesants jautājums, kas radās šajā lietā, bija, ka pieteikumu iesniedzēji uzskatīja, ka tāpēc, ka Latvija nav izmantojusi savas tiesības atkāpties no Eiropas cilvēktiesību konvencijas pirmā protokola pirmā panta prasībām, tas nozīmē, ka šīs tiesības ir pārkāptas. Tā īpatnē konstrukcija bija, bet jautājums par šo atkāpi un satversmes normām ir ļoti interesants, un patiesībā arī doktrīnā tiek diskutēts par to, vai valstīm ir nepieciešams atkāpties no cilvēktiesību konvencijas prasībām. Latvija šādas tiesības konsekventi izmanto, un pēdējā atkāpe ir iesniegta 25. oktobrī šī gada, kur Latvija ir atkāpusies no konvencijas 11. panta prasībām. Satversmes tiesa uzskatīja, ka šāda atkāpes tiesību neizmantošana nekādā veidā neietekmē Satversmes 105. panta tvērumu. Tātad Satversmes 105. panta tvērums paliek tāds pats neatkarīgi no tā, ka Latvija nav atkāpusies no konvencijas pirmā protokola pirmā panta prasībām. Nākamais jautājums, ko es gribētu atzīmēt, ir par labas likumdošanas principu ārkārtas situāciju. Un es domāju, ka šis ir tas jautājums, kur Satversmes tiesas pienesums droši vien būtu visbūtiskākais. Un Satversmes tiesai tika uzdots jautājums par to, vai ir pieļaujams atkāpis no labas likumdošanas principa, kā tas ir formulēts Satversmes tiesas judikatūra ārkārtas situācijas kontekstā. Un Satversmes tiesa teica jā, tiešā tekstā norādot, ka ārkārtas situācijas kontekstā ir pieļaujami izņēmumi no informēšanas un pamatošanas pienākumiem. Tātad likumdevējs, lai rīkotos pēc iespējas ātri, drīkst atkāpties no dažiem labas likumdošanas principu konkretizācijas elementiem, lai nodrošinātu šo savlaicīgo reaģēšanu uz situāciju, un tas ir saistīts ar piesardzības principu, un piesardzības princips noteica, ka likumdevējam nav jāgaida, kad rodas reāls kaitējums. Likumdevējs var rēģēt preventīvi vai novērst šādu kaitējumu iepriekš, un šādai novēršanai, protams, jābūt efektīvai, un tāpēc tam jānotiek ir ātri. Viens citāts no Satversmes tiesas sprieduma šajā lietā ir, ka unikālā un neskaidrā situācijā likumdevējiem ir tiesības pieņemt lēmumus, kas ir pirmkārt balstīti uz saprātīgu pieņēmumu un otrkārt vērst uz pamattiesību aizsardzību. Tātad, ka šie lēmumi tiek pieņemti preventīvi. Un tas nozīmē, ka nav nepieciešams veikt pētījumus vai rīkot debates, kas varētu būtiski aizkavēt šādu lēmumu pieņemšanu. Nu, tātad no Satversmes neizriet prasība, lai ārkārtas situācijā likumdevējs tomēr strikti pieturētos pie parastās procedūras, kad eksperti apspriežās daudz mēnešu laikā un izlēma, kādi ierobežojumi ir nepieciešami. Attiecībā uz konkrēto lietu,
attiecībā uz klātienes azartspēļu aizliegumu satversmes tiesa atzina, ka šāds aizliegums atbilst satversmei. Savukārt, attiecībā uz interaktīviem azartspēlēm tika atzīts, ka tas neatbilst satversmei. Un šeit vēl viens citāts no satversmes tiesas sprieduma. Pat ārkārtējas situācijas laikā likumdevējs nedrīkst pieņemt tādas normas, kas ir nepamatoti plašas un ierobežo arī to personu tiesības, uz kurām nemaz neattiecas ierobežojuma leģitīmais mērķis. Un šeit šis, es domāju, ir viens no būtiskākajiem citātiem no šīs sprieduma, kas kaut arī likumdevējiem ir plaša rīcības brīvība, lai preventīvi novērstu dažādas veselības apdraudējumus, tomēr šī rīcības brīvība nav neierobežota un likumdevēja rīcībai ir jāatbilst tam leģitīmajam mērķim, kas ir konkrētajiem ierobežojumiem. Likumdevējs nedrīkst nepamatoti ārkārtas situācijas aizsargā ierobežot pamattiesības. Un pēdējā lieta, ko es gribētu atzīmēt no šīs sprieduma, ir, ka satversmes tiesa atzina, ka sabiedrībai nozīmīgi interešu aizsardzībai var tikt piešķirt prioritāte salīdzinājumā ar tiesiskās paļāvības principu. Tas ir likumdevējs drīkst krasi mainīt eksistējošo regulējumu, ja to prasa sabiedrības interešu aizsardzību. Noslēdzumā es gribētu droši vien atzīmēt divus aspektus. Pirmkārt, ka satversmes tiesa pievēršas tieši likumdošanas procesa atbilstībai satversmei šajā ārkārtas situācijā. Un otrais ir tas, ka satversme, kaut arī veca, tomēr ir pietiekami elastīga, lai spētu pielāgoties arī šādai bezprecedentes situācijai un strādāt pilnīgi adekvāti arī ārkārtas situācijas laikā. Paldies jums par uzmanību un ļaušu izteikties arī augstākās tiesas pārstāvjiem. Jā, paldies Kristapam Damužam. Tik tiešām satversmes tiesa ir jau pašā, teiksim, gandrīz vai epicentrā ar kā saka, pieņemto ierobežojumu tiesiskuma noturēšanu. Es ceru, ka jūs noturēsiet tiesiskuma latiņu. Bet, protams, ka administratīvai tiesai un jo īpaši augstākai tiesai ļoti daudz, kas vēl ir priekšā. Neskatoties uz to, man tas gods dot vārdu augstākās tiesas tiesnesei senatorei Anitai Kovaļevskai. Lūdzu. Labdien. Paldies par doto vārdu. Un man ir pilnībā jāpiekrīt, ka, protams, administratīvām tiesām šajā laikā arī nākas nodarboties ar jautājumiem par cilvēktiesību ierobežojumu samērīgu un pandēmijas apstākļos. Pirmie jautājumi, kas tika risināti, protams, bija tīri par tiesu darbu nodrošināšanu. Un šeit man gribētos teikt, ka administratīvās tiesas, manuprāt, ir samērā veiksmīgi tikuši galā ar šiem izaicinājumiem. Par augstākos tiesa administratīvo lietu departamentu es pat atļautos teikt, ka nekādas būtiskas problēmas pandēmija mūsu darbā nav radījusi, jo, nu, protams, palīdz tas, ka kasācijas instance lietas pārsvarā izskata rakstveida procesā, un ņemot vērā Latvijā tātad šīs te iespējas ar elektroniskiem parakstiem, tad mēs ļoti veiksmīgi arī ar to tiekam galā, un arī izskatot lietu kopsaidē, 13 senatoru sastāvā nav nekādas problēmas šādu spriedumu visiem 13 parakstīt, strādājot attālināt. Tāpat kā jau Kristaps Tamušs teica, arī dažādas apspriedes un tā tālāk viss pamatā notiek attālināti, un jāsaka, ka augstākā tiesā administratīvo lietu departamentā šajā laikā mums ir bijušas arī tiesas sēdes, un arī tās mēs esam veiksmīgi organizējuši attālināti. Tāda viena nesen bija arī, nu, pavisam nesen bija, un turpat piedalījās diezgan kuklus pulks studentu kā klausītāji. Tā kā arī jāsaka, ka zināmas varbūt tādas papildus iespējas tas viss paver. Droši vien var atzīt, ka, teiksim, rajona apgabala tiesai tā situācija sarežģītāka, ņemot vērā, ka tur ir daudz, teiksim, nozīmīgāk šī lietas izskatīšana tiesas sēdē, bet manuprāt, arī kolēģi zemākās instancēs tomēr diezgan plaši izmanto iespējas, kas ko dod tehnoloģijas, to starp skatot arī lietas tiesas sēdēs, bet attālināt.
Ja mēs runājam jau vairāk par tādiem saturiskiem cilvēktiesību ierobežojumiem šajos pandēmijas apstākļos, tad jāatzīst, ka vismaz augstākā tiesa senāta administratīvo lietu departaments ir tikai ceļa sākumā šajos jautājumos. Faktiski šobrīd, es teiktu, ir sniegt atbild uz vienu būtisku procesuālu jautājumu. Proti jau pagājušā gada vasarā tātad tika pieņemts lēmums, kurā tātad tika vērtēts tas, vai personas var sūdzēties administratīvā tiesā par šo ministra kabineta rīkojumu par ārkārtas situācijas izsludināšanu. Un šeit tātad senāts arī apstiprināja to, ko bija jau pateikusi rajontiesa, ka jā, šajā rīkojumā tātad tie punkti, kas satura konkrētus ierobežojumus, tie ir vispārīgi administratīvie akti, un par tiem var sūdzēties tātad tieši administratīvajās tiesās. Vienlaikus tika arī atgādināts un uzsvērts, ka šādu vispārīgu administratīvo aktu gadījumā tomēr nevar būt gluži akcija populāris, tāpat, tātad, lai persona varētu sūdzēties, ir jābūt šim subjektīvo tiesību aizskārumam. Līdzīgi varbūt, kā Kristaps teica, tad arī tajā konkrētajā gadījumā tas, ko tiesa secināja, kad pieteicēji nebija pietiekami pamatojis, kā tie konkrētie punkti skar tieši viņu, un tāpēc konkrētā lieta pēc būtības netika izskatīta. Bet tātad faktiski jau no pagājušās vasaras, nu tātad vismaz senāts ir skaidri teicis, kad šādu jautājumu izvērtēšana ir administratīvo tiesu kompetencē, un acīm redzot, ir jādomā, kā šo atzīmi plašāk izplatīt, lai Satversmes tiesā mazāk nonāk šādi neatbilstoši pieteikumi. Un es esmu pārliecināta, ka noteikti arī šī konference dos savu pienesumu tam. Ja mēs runājam par citiem jautājumiem, tad šobrīd var redzēt, ka administratīvajās tiesās ir nonākuši dažādi jautājumi par tātad pandēmijas radītajiem problēmām. Protams, ir daudz lietas, kas saistās ar atbalsta pasākumiem, dīkstāves pabalstiem un cita veida atbalstiem, bet ir arī jau gana daudz varbūt lietu par ierobežojumiem, bet tā šobrīd augstākajā tiesā nav izskatītas. Kā jau varbūt ir pēdējā laikā tā kā izskanējis, tad šobrīd administratīvā rajona tiesā ir saņemta diezgan daudz pieteikumu par pēdējo rīkojumu par ārkārtas stāvokļa izsludināšanu tieši ar šo te pienākumu, saistībā ar pienākumu vakcinēties. Un šeit tātad man ir prieks, ka tātad kolēģi rajona tiesā ir raduši iespēju vismaz daļu no šīm lietām izskatīt ātri, un jau pirms 15. novembra vismaz daļā no šīm lietām būs spriedums un būs vismaz zināms pirmās instances tiesas redzējums uz šiem jautājumiem. Nu, protams, kā tālāk šī lieta attīstīsies, to mēs redzēsim. Šādas lietas skatāms trīs instances, līdz ar to, kamēr nonāks līdz augstākajai tiesai, droši vien kāds laiks varētu arī paiet. Tāpat es varu atzīmēt to, ka rajona tiesā jau ir izskatītas arī divas lietas, kas ir saistītas ar piketu un sapulču rīkošanu, tātad, kur bija aizliegts rīkot tātad piketu sapulci attiecīgi. Un šajās lietās, kas ir nozīmīgi, varbūt, ir tas, ka tas aizliegums balstījās ne tikai uz tādiem vispārīgiem apsvērumiem, kas varbūt arī ne ārkārtas stāvoklī, tur varbūt par cik miermīlīgi būs, cik nebūs miermīlīgi un tam līdzīgi, bet bija arī tieši ar pandēmiju saistītie jautājumi. Citas starp jautājums par to, ka šajos pasākumos varētu tikt pārsniegts noteiktais maksimāli pieļaujamais cilvēku skaits. Un tātad šajās lietās rajona tiesa ir taisījusi spriedumu, vienā lietā jau kasācijas sūdzība augstākajā tiesā ir saņemta, otrajā lietā spriedums bija vēl tikai oktobra beigās, un līdz ar to pārsūdzības termiņš vēl nav beidzies, un tad mēs vēl nezinām, vai tā lieta nonāks augstākā tiesā vai nenonāks. Vēl es varētu atzīmēt tādu interesantu lietu, kas ir izskatīšanā administratīvā rajona tiesā, kur tiek risināts jautājums par to, ka kādā pašvaldībā domes deputātei tika anulētas deputātas pilnvaras, sakarā ar to, ka viņa nebija piedalījusies tātad astoņās sēdēs pēc kārtas, un šī deputāte norādīja, ka viņa to nav darījusi tādēļ, ka tātad
sēdes notika klātienē, bet viņa savukārt gan savas veselības stāvokļa dēļ, gan vecuma dēļ ir riska grupā saistībā ar COVID, un viņa kārtībā nepiedalīties savukārt, teiksim, tādas kārtīgas iespējas piedalīties šajā sēdēs attālināt, konkrētā doma nenodrošina. Un šajā lietā tika prasīts arī piemērot pagaidu aizsardzības līdzekli. Rajona tiesa to atteica, tātad apturēt šī lēmuma par pilnvaru anulēšanu darbību, bet apgabala tiesa šo lūgumu apmierināja un apturēja šī lēmuma darbību un atjaunoja deputātai. Tātad šīs te pilnvaras norādot uz to, ka ir jāvērtē vai bija objektīvi iemesli šim kavējumam un norādot tātad gan uz šo te piedarību riska grupai un tātad objektīviem iemesliem, bet arī norādot uz to, ka domē, lai arī nebija noteikti pienākums noteikti noturēt šīs sēdes attālināt. Tomēr pašvaldībām arī būtu jācenšās nodrošināt šādas te iespējas un jāvērtē līdz ar to arī, vai nenodrošinot šādas iespējas piedalīties domas sēdēs attālināt ir samērīgi deputātam liekt attiecīgi tātad jāšo viņa amatu. Un tātad apgabalties uzskatīja, ka nav šis samērīgums un tādēļ apturēja šī lēmuma darbība, bet tas ir pagaidu aizsardzības ietvaros. Šobrīd lieta tiek izskatīta vēl joprojām rajontiesā. Varu pieminēt vēl vienu interesantu lietu, kas ir izskatīta rajontiesā, bet tā ir tāda lieta, kur tātad ir vienā instancē skatām un tā nebūs pārsūdzēta un nevar tikt pārsūdzēta. Neapgabala tiesā, ne augstākajā tiesā, proti saistībā ar ieslodzītajiem, kur viens ieslodzītais tātad bija disciplināri sodīts par to, ka viņš bija atteicies nodot šo te siekalu testu, lai noteiktu, vai viņam, vai viņš ir inficējies ar COVID vai nē. Tātad, un viņam bija kā disciplināra sodas noteikts aizliegums iepirkties cietuma veikalā, un šāda disciplināra soda gadījumā nav paredzēta pārsūdzība. Rajona tiesa izskatīja šo lietu, un šajā lietā rajona tiesa arī atzina citas starp, ka šādu prasību cietuma administrācija nodot siekalu testu var izvirzīt, gan jāatzīmē, ka ieslodzītais to īpaši nebija apšaubījis, un tāpēc tas izvērtējums tur nav plašs par to, cik tāda prasība ir. Nu, teiksim, tiesiska un vai cik viņa ir samērīga, un vairāk tas izvērtējums gāja tālāk, jo tie ieslodzītā iebildumi vairāk saistījās ar to, ka viņa prāt tātad cietuma amatpersona nelietoja pietiekamus aizsardzības līdzekļus, kur savukārt rajona tiesa pateica, ka aizsargmaska un gumijas cimdi ir pietiekami un nav obligāti jābūt speciālā aizsargtarpā personai, kas pieņems iekalu testu, un tātad līdz ar to arī atzina, ka persona sodīta ir pamatot. Bet, nu, kā es teicu, šajā lietā spriedums stājies spēkā, tur pārsūdzība nav paredzēta, par šo augstākā tiesa neizteiksies. Bet, kā mēs varam redzēt, tad ir daudz lietas, kur administratīvās tiesas, tomēr, es teiktu, vēl tikai sāk veidot to savu praksi par šiem konkrētajiem dažādiem ierobežojumiem un lēmumiem, un līdz ar to tātad tās atbildes vēl nav skaidras. Paldies par uzmanību. Jā, paldies, Kovaļevskas kundze, tā tas arī ir administratīvām tiesām, nu tā pa lielam, viss tagad sākās, jums tāda iesildīšanās līdz šim ir bijusi, vai ne? Pietiekami liels skaits jautājumu, un, protams, šādā attālinātā, es tagad pie sevīm konstatēju, ka attālinātā versijā diskusija ar klausītāju, skatītāju, protams, ir ļoti, viņa ir sarežģīta. Līdz ar to es jau iepriekš atvainojos visiem tiem, kas kaut kādā veidā nesaklausījis atbildes uz saviem jautājumiem. Un pie kam jautājumi ir ļoti dažādi, es beigās tas, kas attiecās uz Eiropas Savienības tiesas judikatūru, ļoti plašo un dziļo judikatūru saistībā ar datu aizsardzību, tas ir uzdots, zinu, un visas ļoti nozīmīgās lietas, sākot ar Digital Rights Ireland un pēdējām lietām,
un ir jautājums par tiesību aizsardzību nacionālā līmenī šīs judikatūras ietvarā. Es to varbūt beigās atbildēšu, bet tas jautājums ir ļoti labs, ja mēs līdz viņam tiksim. Bet tagad tā. Vai man ir jautājums, vai varbūt tiesības sargs vēlas nedaudz reaģēt uz to, ko tiesu vara teica, ja? Un tad es aiziešu pie jautājumiem. Un citas starps, man ir lūgums tiesības sargam, jo viens no pirmajiem jautājumiem, kas ir no klausītājiem, skatītājiem uzdots, ir ārkārtīgi svarīgs. Un jautājums ir šāds. Proti, jautājums par to, kas ir sabiedrība. Ja mēs sakām, ka ierobežojums ir sabiedrības interesēs, un mums ir, nu, vismaz tā izskan, neesmu par to pārliecināt, bet tā izskan, ka premisa ir, ka vairums sabiedrības ir pret visiem sertifikātiem, vakcinēšanos un tā tālāk. Kas ir sabiedrība? Vai tās ir nesakārtotā veselības aizsardzības nozara ilgstoši, ja, kura, protams, līdz ar to šajā situācijā nu, dara, ko viņa var, bet tas resurs tur nav ticis ieguldīts. Kas ir šī sabiedrības interese? Ja jūs varat, un tad arī noreģiet uz kolēģi. Un, protams, visi prasa jums par to, kā jūs skatāties, ka tagad darba devējs varēs atlaist no darba darbinieku, ja? Pēc Saimā pieņemtā likuma, ja darbinieks nav vakcinējies un ja tur nav variantu, ja jūs varbūt varētu šos aspektus paņemt. Nu jā, sabiedrība, ja mēs skatāmies no satversmes, nu, teiksim, tvērumu, tad nu, mēs runājam par pilsoņu kopumu, tas ir nu, tā konkrēti raugoties satversmes normās, bet nu, sabiedrība tādā plašākā nozīmē, nu, tie esam mēs, kas faktiski dzīvo Latvijā, Latvijas iedzīvotāji, ne tikai pilsoniskā sabiedrība, arī teiksim, pārējie cilvēki, runājot par, nu, ka vairums vai liela daļa, vai varbūt pat lielākā daļa ir pret nu, šo te vakcinēšanos un vakcinēšanos politiku, tad nu, jāsaka tā, ka tas ir drīzāk tāds pieņēmums, jo pētījuma tāda ļoti konkrēta attiecībā par to, nu, kad, vai tas ir vairums vai lielākā daļa īsti nav, mēs, nu, tieksim, tur politiķi manipulatīvi pieiet ar statistikas datiem, jā, par ko mēs ļoti konkrēti zinām, kas ir vakcinējušies, un daudz maz mēs varam uzzināt par to, kas ir pārslimojuši. Mēs nevaram zināt par pilnīgi visiem cilvēkiem, kas ir pārslimojuši, jo nu, tā tad ir šie te asimptomātiskie gadījumi, un cilvēkam parādās faktiski arī, nu, teiksim, tās antivielas, ja tur taisīts tas tests, bet pierādīt to, kad ir bijis, nu, teiksim, tā pārslimošana, to īsti nevar. Un tas arī tāds viens atvērts liels jautājums, tad, ja... Nu, teiksim, tas zaļais sertifikāts ir vai dzeltenais sertifikāts ir attiecināms uz cilvēkiem, kas ir vakcinēti un pārslimojuši, tad, nu, ko darīt tajos gadījumos, ka cilvēks nevar pierādīt, lai gan faktiski viņš ir pārslimojis. Tas ir viens. Otrs, ja mēs runājam par to jūsu otro jautājumu par nu, teiksim, darba devēja tiesībām, nu, pieņemt attiecīgi sankcionējošu lēmumu un atbrīvot darbinieku, darbiņēmēju no darba. Tad jāsaka tā, mūsu pozīcija ir bijusi tāda, ka, protams, ir jābūt, nu, teiksim, tādam līdzsvarotam šim te regulējumam, bet te nebūs lieka atgādināt, ka mums jau spēkā esošajā darba aizsardzības likumā ir ļoti konkrēts prasības, konkrēts regulējums darba devējiem nodrošināt drošu darba vidi, tai skaitā tā tad arī atbilstoši, ja, teiksim, veselību šiem te aspektiem, ja, tā tad, kas nav nekas jauns, nav nekas unikāls, tas jau darbojas tas jau labu laiku, un kā es, tiksim, mazliet uzsmaidot, saku, tur nav runa tikai par ķiverēm būvobiktā. Ja? Tātad tur ir runa par jau ļoti konkrētiem pasākumiem. Un, protams, arī tur arī ļoti konkrēti noteikti arī pienākumi, kas ir jāievēro darba ņēmējiem vai, tiksim, darbiniekiem. Nu, un kādi ir tie sankcionējošie mehānismi, ja tas netiek nodrošināts. Covid tā ir īpaša situācija, un protams, attiecībā uz Covid, tad mēs jau nu, skatāmies epidemiologiskās drošības likuma sakarā, un arī tur darba devējiem ir ļoti konkrēti pienākumi, ļoti konkrēti uzdevumi, lai nodrošinātu nu, atbilstošo te darba vidi.
Nebūs lieki piebilst, arī mums valstī ir spēkā vakcinācijas noteikumi, tie ir valdības noteikumi, jau labu laiku viņi ir spēkā, kur ir virkne ar obligātām vakcīnām un virkne ar dažādām, nu, teiksim, tautsaimniecības nozarēm vai profesijām, kurām ir obligāti nepieciešams tātad attiecīgās vakcīnas. Ja? Un pretējā gadījumā tātad nevar faktiski pildīt savus šos te darba dienā. Savukārt, atgriežoties, nu, tātad jau konkrēti pie jūsu jautājumu par šo te konkrēto regulējumu attiecībā uz nevakcinēšanos un darba devēja tiesībām atbrīvot darbinieku no darba. Ja, nu, nevarošais te noteikums, tad tas līdzsvarošais elements ir tajā, ka, tātad, ja darba devējs, nu, tātad, nu, nosaka attiecīgo darba režīmu, un nav iespējams to veikt attālināt, tad nu, nav iespējams veikt šo darba pienākumus attālināt, tad ir jābūt kaut kādai alternatīvai. Ja nav šīs te alternatīvas, tad ir šis te 3 mēnešu pārējais periods, kurā nu, tad tas darbinieks tiek atstādināts, viņam tiek dot iespēja nu, vakcinēties. Ja? Un ja šo te 3 mēnešu laikā kaut kādu, nu, teiksim, subjektīvu iemeslu dēļ tas netiek izdarīts, tad tas darbinieks tiek atbrīvots no darba. Nu, protams, izmaksājot arī 1 mēneša algas apmēra šo te kompensāciju. Manuprāt, tas līdzsvarojošais elements ir ievērots, bet, protams, galvā, es domāju, nu, te būs jāsaka justīcija, jo, es, nu, kā mēs labi zinām, tad jau ir vairāki pieteikumi, nu, gana daudz pieteikumi administratīvajā tiesā tieši saistībā arī ar šiem te cilvēktiesību ierobežojumiem. Mm-hmm. Ar ties atbildēt. Jā, paldies, tiesības sargam. Pavisam konkrēts jautājums senatorei Anitai Kovaļevskai vai ārkārtīgi slavenais ministra kabineta rīkojums. Tik tiešām ir vispārējais administratīvais akts vai tomēr vispār saistoša tiesība norma? Es nezinu, vai senatori var izteikties. Es domāju, ka vispārīgi es noteikti varu izteikties, jo, kā jau es teicu, jau pagājušā gadā vasarā senāts ir sniedzis atbildu šo jautājumu. Vienlaikus tur, protams, tika norādīts, ka vismaz tajā pirmajā rīkojumā un arī, principā, droši vien pārējos ir ne tik, nu, teiksim, tajos punktos ir ne tikai vispārīgi administratīvi akti, atsevišķos punktos varbūt ir tīri iekšēji lēmumi, kas skar valsts pārvaldes iekšējā darba organizāciju un reizēm varbūt arī tīri politiski aicinājumi. Bet ja mēs runājam par tātad šiem te konkrētajiem ierobežojumiem, nu, konkrētajiem, kas tur ir noteikti aizliegumi un tā tālāk, tas ir atzīts un tātad, kā jūs redzat, arī ir diezgan saskanīga šī interpretācija, acīm redzot augstākā tiesā un satversmes tiesā, jo satversmes tiesa savukārt atsaka pieņem. Nu, mums ir šī vispārīgo administrīvo aktu koncepcija, un es atzīstu, ka reizēm ir grūti nošķirt vispārīgo administrīvo aktu no normatīva akta, nevelti arī pēdējos gados satversmes tiesa ir arī nodarbojusies, piemēram, ar šādiem jautājumiem, tātad, kur bija šis jautājums par pašvaldības lēmumu, es tagad jau varu sajaukt, vai tas bija par maksu par ēdināšanu bērndārzā laikam, vai arī par nu, maksu par kaut kādām mākslas mūzikas tādām skolām, bet nu, kaut kādu šādu te specifisku maksu, kas tas īsti ir. Un šī lieta parādīja, ka tur ir reizēm grūti nošķirt, kā tas ir domāts, bet šajā gadījumā tas, kas ir būtiski, jā, ir tas, ka tas ir tāds īslaicīgs, konkrēti pasākumi, konkrētām grupām, tātad, nu, tas tā ir un tāda tā pieeja ir. Un šobrīd izstāsta arī, ka tiešām piemērošana nav problēmas. Satversmes tiesa domā tāpat, un arī, kā jau es teicu, rajona tiesā ir jau vairākas lietas par šiem rīkojuma punktiem pieņemtas, un tās lietas tiek skatītas. Jā, nu, tā tas tiešām ir, un es tikai varu piekrist Kovaļevskas kundzei par to. Tā, ir arī jautājums satversmes tiesai par to, vai šī e-saimes platforma kādreiz ir vetīta satversmes tiesā no tā skatu punktu, cik tā ir tiesiska un leģitīma. Pirms es dodu Kristapam Tamužam vārdu, es atbildēšu vienkārši, jo ir arī jautājums par to, vai Eiropas Savienības tiesā
ir tiesnešiem pienākums vakcinēties. Es uzreiz varu pateikt, mums neviens šādu pienākumu neuzlika. Mēs nevarējām sagaidīt, kad tikt līdz tām vakcīnām. Un tikko kā vakcīnas parādījās, visi tiesneši, un, protams, citi bija prioritārākās grupās kā es, bet visi tiesneši novakcinējās uzreiz. Mēs esam pilnīgi visi vakcinēti. Nu, lūk, un attiecībā uz kaut kādiem, jo Eiropas Savienības tiesa ir milzīga, un to dienestu skaits ir milzīgs tur, un ir pilnīgi iespējams, ka kāds cilvēks tik tiešām arī nav vakcinēts, tad tagad, pēc nelielas pauzes, atgriežoties atpakaļ tiesā, mūs laidīs tiesā iekšā tikai ar sertifikātu uzrādīšanu. Tagad es arī dodu, jā, Tamuškungs, tad tiešām vai satversmes tiesa ir vērtējusi e-saimas darbības tiesiskumu labas likumdošanas principa, protams, kontekstā, lūdzu. Jā, paldies par jautājumu, un satversmes tiesa patiešām ir izteikusies par šo jautājumu. Galvenokārt lietā 2020.37.01.06, kas bija viena no lietām administratīva teritoriālās reformas sāgā, šī konkrēti bija par Ogres un Ikšķilis apvienošanu, un šajā lietā pieteikuma iesniedzēji izvirzīja argumentu par to, ka tā kā šis normatīvais akts bija pieņemts e-saimas platformā, ka varbūt ka tas nebija pieņemts atbilstoši labas likumdošanas principam. Satversmes tiesa šim argumentam nepiekrita un atzina, ka normatīvs akts, kas ir pieņemts e-saimas platformā, atbilst labas likumdošanas principam, un satversmes tiesa pārbaudīja trīs elementus. Pirmais, vai šī procesuālā kārtība, tas darbs e-saimā, vai tā bija noteikta un vai tā bija zināma deputātiem? Atbilde bija jā, ka šī bija visiem deputātiem bija skaidrs, kā šī platforma strādās. Otrais jautājums bija, vai ir ievērots saimas sēdes atklātības princips? Atbilde atkal bija jā, arī e-saimas platformā tiek nodrošināts saimas sēdes atklātības princips un visbeidzot tika pārbaudīts, vai saimas deputāti e-saimas vidē varēja īstenot savas tiesības piedalīties likumdošanas procesā, un arī uz šo jautājumu atbilde bija jā, un tāpēc darbs e-saimas vidē tika atzīts par atbilstošu labas likumdošanas principā. Jā, un Tamuškungs, vēl viens jautājums arī satversmes tiesai. Kāds ir vakcinēto cilvēku procents satversmes tiesā? Un tāds pats jautājums ir uzdots arī tiesības sargam. Ja varat padalīties, vai kādi jums vēl problemātiski gadījumi, vai jūs esat ar savu stāju rādat piemēru, lūdzu? Varbūt es sākuši, man jūs pieminējāt pirmo. Es nezinu. Tāpēc, ka mums ir datu aizsardzība un medicīnas dati, protams, ir kaut kas tāds, ko mēs ne savā starpā, ne uz āru nedodam, bet un neformāli es varu teikt, ka pilnīgi noteikti tas vakcinēto cilvēku procents ir vairāk nekā 90%. Katrā gadījumā, ja mums ir kādas, nu, teiksim, klātienes sanāksmes, nu, pirms mājasēdes sākuma, tad mēs pārliecināmies, ka visas personas ir vakcinētas, un es vēl neesmu saskāries ar tādu situāciju, ka kāda persona nebūtu vakcinēta. Es nevaru jums sniegt statistisku atbildi, bet tāda anekdotiska pierādījuma ir, ka noteikti vairāk nekā 90%. Jā, nu, mūsu birojā praktiski ir gandrīz 100%, ir divi kolēģi, kas nav vakcinējušies, un abi gadījumi ir objektīvi, jā, tātad vienā gadījumā ir medicīniska rakstura indikācijas, un to kolēģi pati arī to paudus, jo tiešām, nu, tā arī kā Tamuškungs runā, nu, medicīnas datā ir sensitīva informācija, un tas nav īpaši izpaužams, bet nu, mums ir ļoti koleģiāli un atbildīgi, nu, tieksim, darbinieki, tad nu, mēs ievaram šos te pasākumus. Un otrs arī gadījums ir saistīts ar objektīviem apstākļiem,
Un, nu, tātad, nu, kā to risināt, kā to tālāk attīstīt to tematu, lai būtu ievēroti nu, šie te epidemiologiskās drošības nu, teiksim, prasības, nu, to tad mēs risināsim. Bet, nu, protams, viens gadījums ir saistīts ar to, ka turpat ārsta konsīlijas saka, ir kontraindikatīvi ja, tātad, šo te vakcīnu veikt. Nu, tas ir objektīvi. Jā. Man ir vienāds papildinājums, ka mēs esam 100% vakcinēties tādā. Man arī bija tāda informācija, bet nu, man nebija pilnvaru to izpaust. Jā, tā ir. Satversmes tiesas 100% vakcinēta. Šeit ir jautājumi par šādu situāciju. Tātad, nu, kā es jums teicu, arī Eiropas Savienības tiesā, tūlīt līdzīgi kā, piemēram, Francijā tas notiek, tomēr prasīs šos te certifikātus, piemēram, darbiniekiem vai vakcinēts, vai izslimojis, vai nu, tad nāc ar testu katru dienu jau uz darbu, vai 72 stundu laikā. Un šeit mums prasa, mūsu klausītāji, skatītāji prasa, vai šī certifikāta prasība, kur, piemēram, par testu pašam ir jāmaksā, ja? Vai tā ir samērīga tātad, tiesību ierobežojums. Ja? Un tad ir vēl viens jautājums arī no darba ņēmēja, bet par to jau tiesības sargs ļoti daudz izstāstīja, kāda ir darba ņēmēja situācija un pat jau esošajā likumdošanā, par ko es absolūti tam piekrītu, un to bija vieta. Tā pasvītrot. Bet jā, bet kolēģi, kā jūs vērtējat šo te certifikātu prasību, vai tiešām iedzīvotājiem, nu, pašiem viņi tad ir jāapmaksā, ja nu gadījumā tas ir vienīgais veids, kā vispār, kā saka, bet mēs jau ar testiem neņemam nekur. Tā, Latvijai tā pieeja nav, tas ir citās valstīs, tā pieeja ir, jā. Jā, Tamuškungs, lūdzu. Ja, es nevarēšu, protams, sniegt konkrētu atbildi uz konkrēto tiesību jautājumu, tāpēc, ka tas varētu nonākt satversmes tiesas izskatīšanā, bet es gribu vienīgi atzīmēt, ka tā lieta, kas šobrīd ir sagatavošanā satversmes tiesā par prasību veikt COVID-19 testu pirms ieceļošanas Latvijā, ka tur šis jautājums arī parādīsies par to, kas tas tests tāds ir, kam par to ir jāmaksā, un vai patiešām tas ir samērīgi. Tā kā es domāju, ka šo atbildi jūs drīzumā saņemsiet satversmes tiesas nolēmuma formā. Nu, es gan nevaru prognozēt, kādu un kādā veidā, bet visticamāk. Vai, jā, vai senatora Kovaļevska vai tiesības sargs vēlētos arī pakomentēt kādu no šeit jautājumiem, kas ir izskanējuši lūdzu? Jā, Ani, lūdzu. Nē, nu es gribēju tikai teikt, ka es arī tā ļoti konkrēti varbūt šobrīd atturēšos komentēt, ņemot vērā, ka zināmas prasības arī par certifikātiem, testiem un tā tālāk ir noteikti šajā rīkojumā, kas var tikt apstrīdēt arī administratīvā tiesā. Bet es varu papildināt jā, arī, ka augstākajā tiesā tie vakcinācijas rādītāji ir ļoti augsti. Un, nu, cik man zināms arī, tāpat kā, protams, kolēģiem, ka šobrīd laikam no visas tiesas kopumā pavisam, viens cilvēks nesot tikai vakcinēts, un es tur nevaru, protams, komentēt kādu iemeslu dēļ, bet nu, katrā ziņā tie rādītāji ir augsti, un kā jau arī nesen tieslietu padomes sēdē tika apkopot ziņas, ka kopumā tiesu sistēmā tie vakcinācijas rādītāji ir ļoti augsti, ka pamatā ir 95% un augstāki. Jā, neliels komentārs par nu, tātad tiem testiem vai ekspres testiem, un es ticu zinātnei un es ticu medicīnai, un ļoti labu komentāru publiskā telpā kādā no intervijām pauda Zinātņu akadēmijas prezidents profesors Kalviņš, ka faktiski tas ekspres tests, viņš var neuzrādīt, nu, teiksim, to objektīvo realitāti, objektīvo situāciju, proti, vai cilvēks ir inficējies vai nav inficējies. Un, manuprāt, tajā ir vērts ieklausīties, un vērts ieklausīties arī, izmantojot situāciju, vērts ieklausīties arī tam skaidrojumam, kāpēc, nu, tieši vakcinācija, tas ir, nu, teiksim, visefektīvākais un vis, nu, tāds labākais veids, kā mēs varam pasargāt sevi un, principā, ierobežot arī šī te vīrusa izplatību. Ļoti labs komentārs, un es tiešām ikvienu, kas skatās un klausās, mums aicināt tajā ieklausīties un ņemt to vērā. Savukārt, nu, par
to situāciju, kā ir Eiropā un attiecībā uz zaļo certifikātu, mēs jau pagājušajā gadā izteicām tādu pieņēmumu, ka tas īsti nedarbosies, jo katra valsts, jo nevar vienoties valsts, kā mēs redzam, īsti nevar vienoties par ļoti konkrētu vienu šo te regulējumu, un katra valsts tomēr nosaka vēl kaut kādu atsevišķu, savu, teiksim, to ierobežojumu vai kontrolas, teiksim, mehānismu. Līdz ar to es domāju, ka mēs esam arī lieli izaicinājumi priekšā, kā Latvija, teiksim, no pārvietošanās brīvības viedokļa, jo tad, ja mums nepietiek ar uzrādītu šo te vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātu, mums jātais vēl ir testi, tad es domāju, ka tas ir jautājums, kas arī, agri vai vēl nonāks justīcijas dienas kārtībā. Jā, paldies. Šeit ir vēl tādas pārdomas ienākušas no kāda mūsu skatītāja saistībā ar to. Tas ir turpinājums nedaudz arī jautājumam, kas tika uzdots Satversmes tiesai par e-saimas vērtējumu. Un šis turpinājums ir tāds, ka, protams, kā jau mēs šeit arī dalījāmies, ka valsts, tātad varas, īpaši tajā brīdī, kad nebija vakcīnu, strādāja tālu, attālināt, adaptējās tātad apstākļiem un, lai turpinātu īstenot savu funkciju, rada tātad tehnoloģiskās iespējas, kā to darīt. Un šajā brīdī, kad vakcīnas ir pieejamas un viņas dod, pakaļ ar viņām pilnīgi skrien, jāsaka tā, ja, cilvēkiem, jautājums ir, ja es tā varētu saprast to domu, vai nav nepieciešams tomēr mēģināt atgriezties darbā tiešajā, īpaši tajos konstitucionālajās institūcijās, kur šis tiešais dialogs ir ļoti vajadzīgs, tā ir daļa no, faktiski no tā, kā veidojās kopējais lēmums. Būtībā cilvēki jautā, tās digitālās platformas un viss viņiem rodās viedoklis, ka varbūt tās ir problēmas gan no taisnīgas tiesas spriešanas viedokļa, ja, gan no citu šo te funkciju tādas korektas izpildes viedokļa. Galu beigās cilvēki jau ir pieraduši to, kaut vai tiesnesi redzēt tiešajā un redzēt, kā tie deputāti tur zālē arī ņemās tiešajā, ja. Un cik tad ilgi tāds īpatnējs valsts funkciju īstenošanas formāts, cik viņš ilgi tā leģitīmi var pastāvēt? Ir kāds komentārs par šo? Es tā no savas personīgās pieredzes varu komentēt, ka, protams, ka klātienes darbam ir kaut kādas tādas netveramās priekšrocības, ka var iziet koridorā un satikt kolēģi, kurš zina vairāk par to jautājumu, ar ko strādā konkrētā brīdī. Bet vienlaikus, galvenais jau ir tāpat kā jautājumā par e-saimu. Vai tie lēmumi tiek pieņemti, vai darbs tiek veikts atbilstoši tam, kas ir jādara. Ja konkrētā iestādē ir iespējams īstenot visas funkcijas attālināti, tad tā vajadzība būt klātienē droši vien ir tāda drīzāk simboliska, kā jūs Ziemelskunds teicāt, ka visi grib paskatīties, kā deputāti sēž. Tad šī simboliskā nozīme, protams, tiesas procesa atklātība vai saimas darba atklātība, tie ir svarīgi principi, bet tāpat kā Satversmes tiesa teica administratīva teritoriālas reformas lietā, galvenais jau ir tas, vai tās funkcijas tiek pienācīgi pildītas. Šobrīd tiek, vismaz Satversmes tiesā, un tāda būtu manīs atbildi. Jā, paldies, Kovaļevskas kundze, jā. Jā, tas, ko es varbūt gribētu papildināt, man liekas, kā ļoti daudzām lietām arī, teiksim, attālinātām darba metodēm noteikti ir savi plusi un savi mīnusi. Un arī, kā mēs šīs dienas diskusijas kontekstā runājam, reizēm klātienē tā diskusija varbūt ir tāda dzīvāka, pilnasinīgāka.
Tāpat laikā, teiksim, piemēram, mani vismaz personīgie novērojumi par administratīvo lietu departamenta darbu liecina, ka vismaz mēs tiesneši apspriedēs, manuprāt, ļoti efektīvi varam arī attālināti darīt šīs lietas. Un tas, kas varbūt attālinātais darbs, tā galvenā problēma varbūt, ko rada, kad nu, mazāk ir tā sajūta, ka mēs visi kopā strādā. Protams, arī vienalga ir, bet, nu, tomēr, ja tu neredzi tos kolēģus, kā saka, regulāri, tad drusku tā tas kļūst grūtāk, ja cevišķi, piemēram, mums nesen šajā gadā nomainījās milzīgs skaits ar palīgiem, ja tu tos cilvēkus tur esi varbūt vienu vai divas reizes gadā redzējis, tad grūtāk ir tā viņus pilnvērtīgi izjust kā savus kolēģus. Bet ir jāatcerās, ka arī šīm attālinātajām darba formām ir priekšrocības, jo šeit jau arī izskanēja, piemēram, tas, ka Satversmes tiesas sēdes iespējams var noskatīties daudz vairāk cilvēki, un arī, piemēram, arī parastās tiesās, arī senātā, ja notiek šīs attālinātās sēdes, tas varbūt nenotiek gluži kā Satversmes tiesā, bet principā cilvēkiem ir iespēja pieteikties un klausīties, un šajā ziņā, piemēram, nu, ja studenti no Rēzeknes klausījās mūsu sēdi, viņam nevajadzēja braukt uz Rīgu, viņi varēja vienkārši esot Rēzeknē pieslēgties un klausīties, un iespējams, ka tas viņiem bija ieguvums. Protams, ka ir jāizvērtē un ir jāsabalansē, un ir iespējams situācijas, kur pilnvērtīgi arī tās pašas tiesības taisnību tiesu varbūt attālināti nevarēs īstenot, bet tas, ko man liekas, vēl būtu arī svarīgi atcerēties, ka īstenībā jau arī pirms pandēmijas nevienmēr visi bija klātienē, jo videokonferences tiesās, tiesu sēdēs arī jau pirms tam tika veicināts, piemēram, lai nevajadzētu kādam braukt kā lieciniekam, varbūt pat no ārvalstīm vai citām valstīm, tāpat tika izmantots. Piemēram, ieslodzītos jau administratīvajās lietās vismaz doti sena viens uz tiesu neved. Viņi piedalījās tiesas sēdēs videokonferences režīmā. Tāpēc tur noteikti ir jāvērtē, bet nu, tā tad, man liekas, ir svarīgi patiešām, lai tā sistēma attālinātā tiktu izveidota tāda, ka viņa ir kas pilnvērtīgi nodrošina, ka viņa ir pietiekami droša, un tāpat laikā, protams, arī ir jāpadomā par visādiem dažādiem gadījumiem, kuru dēļ viņa varbūt nav izmantojama, piemēram, tiesas procesa gadījumā varbūt cilvēki, kam šīs attālinātās tomēr varbūt metodes nav īsti pa spēkam izmantot vai nu resursu vai zināšanu trūkumā dēļ, bet nu, tur ir jāatrod līdzsvars. Nu jā, galējības neder nekur, nekad, un samērīgums un dažādās intereses un tie bāzes principi, kas ir varas dalīšana un tiesiskums, nu, tas rāmis, protams, ir jānosargā. Kolēģi, mums ir palikušas dažas minūtes faktiski ir jāpēc. Es saprotu, ka mēs varējām turpināt par šo runāt, un es domāju, ka visa Latvijas sabiedrība būtu gandarīti, ja mēs turpinātu analizēt nu, visdažādākos griezumos, kā šī ārkārtējā situācija patiesībā pārbauda mūs ļoti daudzās vietās un daudzos jautājumos. Bet es teiktu tā, ka vēl bija tur daži jautājumi par Eiropas Savienības tiesu un Eiropas Savienības tiesībām. Es tikai atbildēšu to tiem cilvēkiem, kas grib arī kaut ko dzirdēt. Kolēģi, arī tās tiesības, kas izriet no Eiropas Savienības tiesas judikatūras, visu pirms viņas, protams, ir jāaizstāv nacionālajā tiesā, vai tās ir datu aizsardzība, vai kāds jūsu datus kontrolē pārāk ilgi, tātad tas jau ir civiltiesas jautājums. Un, protams, ka jāpras arī zaudējuma atlīdzība no valsts par to, ka Eiropas Savienības tiesības nav ieviestas korekti. Un vienkārši tas ir jādara. Mums vēl šī prakse nav aizgājusi ļoti daudz un strauji, bet ir jāiet un jāaizstāv savas tiesības balstoties Eiropas Savienības tiesību aktos un judikatūrā. Un tā mēs arī atrisināsim to sistēmu, izveidosim, ja mums līdz galam viņa tāda nav. Tas ir tāds ļoti vispārējs komentārs uz dažiem jautājumiem. Ar šo es vēlētos teikt lielu paldies tātad šīs diskusijas dalībniekiem, mūsu tiesību sargām un Satversmes tiesai un administratīvai tiesai.
un visiem šīs konferences dalībniekiem par visām zināšanām un jūsu domām, ar kurām jūs dalījāties šodien. Un es ceru, ka mūsu cilvēkiem tas ir noderīgi un ļoti nepieciešams šajos nešaubīgi grūtajos laikos. Un varbūt tādam pēdējam, tad tādam teikumam es labprāt atdotu vārdu atpakaļ Rīgas juridiskās augstskolas direktorei Ievai Rācinājas kundzei, droši vien šo mūsu konferenci tad šodien arī noslēgt. Un milzīgs jums paldies visiem. Un turieties veselību un lai viss izdodās. Jā, paldies. Paldies visiem dalībniekiem un tiešām Rīgas juridiskās augstskolas vārdā es vēlētos pateikties visiem cilvēktiesību konferences dalībniekiem, gan pirmās daļas, gan otrās daļas īpaši, arī visiem tiešsaistes skatītājiem. Šogad mēs novērojam ļoti lielus jautājumu plūsmu. Tiem, kas varbūt pieslēdzās vēlāk vai nepaspēja noskatīties visu vēl vēlas, varbūt atgriezties pie kādu no apskatāmiem jautājumiem. Konferences ieraksts, kā vienmēr, būs pieejams jau drīz Rīgas juridiskās augstskolas YouTube kanālā, kur arī ir cita starpā arī daudz citi interesanti gan lekciju materiāli, gan arī konferenču ieraksti, gan arī podkasti, tā kā ļoti laipni aicināt tur. Kā jau arī sākotnēji un kā jau atverot konferenci, mēs minējām, šī ir tradicionāla konferences, līdz ar to mēs tiekamies tieši pēc gada, vai nu tiekamies tieši saistē, vai tiekamies klātienē, nu to laikam laiks rādīs. Vēlreiz visiem paldies un